mākslīgi radīta korupcija. PPU uzskata, ka ļoti efektīvs veids, kā samazināt reāli notiekošo valsts izzakšanu tās visdziļākajās nokrāsās, ir radīt mākslīgu korupciju. Šāda ideja ir veidota balstoties uz mednieku slazdiem, kā arī medus podiņiem informātikā. Reizēm izveidot slazdu un ar kādu medījamā meža zvēra ēdienkartes kārumu to ievilināt tajā ir daudz vieglāk un ir īpaši īsāku darba laiku prasošs process, nekā medniekam pašam iet un medīt ar ieroci, izsekojot vēlamā medījuma pēdas. Medus podiņš informātikā ir drošības mehānisms, ar kādu aizsargāties pret kiberuzbrukumiem. Tāds paņēmiens ļauj nevien identificēt uzbrukuma esamību, bet arī novērst uzbrukuma virzienu no īpaši aizsargājamiem datiem uz speciāli uzbrukumiem sagatavotām informācijas sistēmas vietām. Dažos gadījumos medus podiņi, kuri sistēmas drošības pasākumu nepārzinātājiem izskatās kā normāla daļa interneta lapas vai datu bāzes, var pat radīt kaitējumu pašam uzbrucējam. Medus podiņi ir nevis parasti informātikas sistēmu elementi, bet speciāli radīti, izolēti un slepus novēroti trauksmes cēlāji. Līdzīgi kā rēdamu gardumu slazdā, arī medus podiņi ir domāti, lai pievilinātu noķeramo. Mākslīgi radīta korupcija pēc lietas būtības ir valstiski liktas korupcijas lamatas. Šādas lamatas ir aktīva, preventīva korupcijas apkarošanas forma. Mākslīga korupcija tiktu radīta no korupcijas identificēšanas iestādes darbiniekiem vai to pasūtītiem cilvēkiem. Uzdevums būtu mēģināt piekukuļot vai citādi korupcija iepīt valsts iestāžu darbiniekus. Šādi tiktu testēts, kuri darbinieki ir korumpēti un kuri nav. Tas, kurš darbinieks būtu testa mērķis, iepriekš tiktu publicēts kriptozētā formā. Atslēgu informācijas atšifrēšanai automātiski publiskotu kādu laiku pēc testa veikšanas. Šo informāciju tad jebkurš internetu lietotājs spētu uzzināt. Tad attiecīgi no korupcijas testētāja savāktajiem pierādījumiem, piemēram, slēptās kameras vai skaņas ieraksta iekārtas datiem, tiktu vērtēta darbinieka reakcija. Protams, arī paša darbinieka ziņojumi par korupcijas mēģinājumu atbildīgajās iestādēs tiktu ņemti vērā. Mākslīgo korupciju varētu ieviest pat vairākos līmeņos, lai viens līmenis kontrolētu otru, vai tas tiešām pilnīgi pilda savus uzdevumus. Regulāra, vismaz daļas mākslīgas korupcijas iestādes darbinieku rotācija būtu nepieciešama, lai mazinātu mākslīgo korumpantu atpazīstamību.